Dargie Rīgas otrās valsts gimnāzijas skolēni un skolotāji, dargie draugi, man ir liels prieks šeit atkal 1. septembrī pēc ilgiem laikiem būt tieši 1. septembrī šeit. Un es domāju, ka šī diena ir svarīga tam dēļ, ka šodien mijas skumīgums ar tik ātri pagājušo vasaru un prieks par to, ka jūs atkal redzaties savā starpā, prieks par gaidāmajiem notikumiem un dzīvi skolā. Tā kā tādas dalītas izjūtas, bet abas izjūtas ir pozitīvas. Es esmu priecīgs par to, ka redzu šeit optimistiskus un mīlošus skolotājus un skolēnus, kuri ir gatavi atkal turpināt iesākto darbu šeit mācību procesā. Skolēna dzīve ir ļoti lielisks dzīves periods, kad jūs varat veltīt savu laiku, tas ir jūsu darbs, jūs varat veltīt savu laiku sev, un tikai sev, sevis attīstīšanai. Es domāju, izbaudiet tos mirkļus, kā mācību procesā jūs atklājat, ka jūs saprotat pēkšņi kaut ko tādu, ko jūs iepriekš nebijāt sapratuši, un tas ir atklāsmes prieks, kas vienmēr nāk kopā ar mācībām. Es domāju, ka ir ļoti labi, ka jūs, piemēram, vēlāk, kad ņemsiet kredītu automašīnai, varēsiet paši jau izrēķināt, kādi ir izdevīgākie kredīta noteikumi. Vai arī, ja jums kāds stāstīs, kad ir apmeklējis Tobago salu, jūs zināsiet nevien, kur tā atrodas, bet arī vēsturisko saikni ar Kurzemes hercogisti. No tā, vai divdabja teiciens tiks ielikts komatos vēlāk, ja jūs to rakstīsiet savā darba piedāvājumā darba devējām, no tā tiks vērtēta jūsu kandidatūras nopietnība. Tā kā tas viss ir ārkārtīgi svarīgi, ko jūs šeit darat. Es gribēju teikt, ka katrs ir ļoti svarīgs no jums savā originalitātē un savā vienreizējībā. Un jūsu dažādība veido mūsu Latvijas unikalitāti pasaulē. Tieši šī dažādība ir ārkārtīgi svarīga un to arī kopjat un uzturiet tālāk. Es sveicu tātad jūs vēlreiz šajā 1. septembrī. Un es pirmo reizi biju 1. septembrī šeit 62. Gadā, tas ir, nu, palīdziet man izrēķināt tagad, ja? Mājasdarbs. Un es vēlu visiem skolotājiem izturību un skolēniem vieglus kontroldarbus. Paldies jums!